Re, viss ēters ir te! Imantas apkaimes svētku apmeklētājiem vakar bija iespēja piedalīties invalīdu un viņu draugu apvienības Apeirons organizētā radošajā darbnīcā. Tās mērķis – cilvēkiem ar invaliditāti satikties ar līdzcilvēkiem un kopīgiem spēkiem izveidot mākslas darbu – tekstila kolāžu. Vairāk Vītas Ānstratas sižetā. Darbnīcā uz sieta savienojot audumu strēmeles un ļaujot vaļu iztēlēju un pirkstu veiklībai, katrs rada savu pikseli jeb kvadrātu. Daļu no lielas mozaīkas simboliski mūsu sabiedrības. Es pikselēju, tas ir tā kā veidot rakstu, nu tā kā pikselis. Un pēc tam to visu mēs dāvināsim valsts prezidentam un personam. Mēs katrs veidojam pikseli caur šādiem te caur zilo sietu un tā, lai tas siets nebūtu redzams. Mēs tā kā mēģinām savādāk runāt par invaliditāti, savādāk apkārtējo sabiedrību iesaistīt tie aktivitātē, lai tās sarunas būtu, lai nebūtu tā, ka mēs pamācoši stāstam kaut ko, bet kopīgi darot, mēģinām pārveidot tos stereotipus un mainīt aizspriedumus. Un interese par šo darbnīcu ir liela. Antra ar radu bērniem atnākos arī tāpēc, lai parādītu, ka ir pret diskrimināciju. Jā, lai nebūtu tā diskriminācija, lai visiem būtu vienāds tiesības un lai viss varētu dzīvot normālā vide apstākļos. Atzinājāt, ka būs tāds pasākums vai vienkārši garām gājāt? Nu, vakar mēs apskatījām viss, kas šeit notika, un no rīta atnācām radošās darbnīcas, ļoti forša aktivitāte. Es domāju, ka viņi ir kā mēs, bet vienkārši bišķiņ citādāk, bet tas ir viss ok. Tomēr tam, ka viss kārtībā cilvēki ar invaliditāti un viņu draugi nepiekrīt. Aizvien ir problēmas ar vides pieejamību, šo cilvēku nodarbinātību un iespējām iegūt izglītību. Šo kolāžu mēs domājam uzdāvināt Latvijas valsts prezidentam, lai viņš atcerās, ka pieņemot lēmumus, runājot ar politiķiem, ar lēmumu pieņēmējiem, ar pašvaldībām, lai ik pa laikam atgādina, ka cilvēki ir dažādi, taiskaitā arī cilvēki ar invaliditāti, un tas, man liekas, ka ir ļoti svarīgi. Vita Anstrate, Ārķoms Kočarjans, Latvijas televīzija.